Izkāpjot juglā no autobusa, kas nāk no Bērskroga, Māris dodas uz pirmo tramvaju, kurā Allaž piedzīvo nērtas situācijas un līdz ar to viņam rodas nērti jautājumi. Lai apmeklētu ārstus, Māris pēdējo mēnešu laikā bieži dodas uz Rīgu. Pirmā tramvaja maršrutā kursē jaunie zemās grīdas tramvaji, kuros ir biļešu automāti. Lai saņemtu no vadītāja apstiprinājumu, ka viņam pienākas bezmaksas brauciens, Mārim tramvaja vadītājam ir jāuzrāda invalīda apliecība. Tādēļ automātā jāspiež poga saņemt apstiprinājumu. Vadītājs sēž aiz stikla durvīm, viņam ir tikpat kā istaba, viņu tur arī nevar sadabūt. Jāierauga, ka tā apliecība, bet viņš jau sēž čucne 10 metrus no tā aparāta. Trīs reizes man ir izdevies nedabūt biļeti gandrīz. Pirmajā reizē 5 reizes atteikums bija, un es jau izkāpu pieturā, man vairāk nebija jābrauc tālāk. Nākošajā reizē 3 reizes atteikums bija, bet pēc tam es dabūju biļeti. Gan starppilsētu, gan Rīgas autobusos un trolejbusos un vecā modeļa tramvajos pasažierim ir iespēja ērti piekļūt pie vadītāja un uzrādīt invalīda apliecību. Zemās grīdas tramvaju vadītājam jābūt ļoti labai redzēji, bet pasažierim lielai pacietībai. Ja es spiežu saņemt apliecinājumu un parādu vadītājam kartīti, iespējams, ka tukšā tramvajā tas arī varētu nostrādāt. Droši vien pilnīgi cita situācija, tad ja tramvajs ir stāvgrūdām pilns. Pietiek pat ar pavisam nedaudz pasažieriem, kas stāv starp biļešu automātu un vadītāju kabīni, lai tramvaja vadītāji sev aiz muguras neredzētu tieši neko. Tu jūties, zini, tā kā tāds notiesātais. Tur jāstāv pie tā aparāta, kamēr dabū, lai tas vadītājs paskatīties, jo vadītājam arī uz ceļa ir jāskatās tomēr. Kaut būtu padomājuši par to, ka rīdziniekim droši vien iekšā iestrādāts rīdzinieku kartēs invalīda apliecība, bet iebraucot no citām pilsētām, no laukiem piemēram, invalīds ir invalīds. Invalīdiem visā Latvijā ir dots tiesības braukt bez maksas. Kameru uzlikt, lai tas vadītājs varētu nolasīt to karti. Uzņēmumā Rīgas satiksme skaidro, ka uzstādīt kameras pie biļešu automātiem vismaz tuvākajā laikā nav plānots. Mārim un pārējiem pilsētas viesiem, kas gan bieži, gan pavisam reti izmanto Rīgas sabiedrisko transportu, situāciju iesaka risināt citādā veidā. Personalizēto zilo etalonu drīkst iegādāties ik viens iedzīvotājs, ne tikai rīdzinieki. Doties uz kādu no mūsu klientu apkalpošanas centriem, ņemot līdzi personu apliecinošu dokumentu, kā arī derīgu invaliditātes apliecību, un izveidot šo te personalizēto etalonu, kurš tad attiecīgi katru reizi, kāpjot sabiedriskajā transportā, ir jāreģistrē. Un šī pirmreizējā etalona izgatavošana ir bez maksas. Lai arī informāciju var atrast Rīgas satiksmes mājaslapā, kā apgalvo mūsu skatītājs Māris, viņam par iespēju iegādāties personalizēto Rīgas satiksmes etalonu ir pirmā dzirdēšana. Tāpēc viņš līdz šim izmantojis citu oficiālu iespēju – katru reizi, iekāpjot tramvajā, mēģināt panākt, lai vadītājs viņa invaliditātes apliecību ierauga un apstiprina. Informāciju mājaslapā mēs aktualizēsim atkārtot, lai cilvēki, varbūt tie, kuri vēl nav pamanījuši šo informāciju, var iepazīties ar to no jauna vai atkārtoti. Tāpat arī mēs ik pa laikam izvietojam informāciju sabiedriskā transporta monitoros. Rīgas satiksmei un citiem radniecīgiem uzņēmumiem katrā pašvaldībā šāda it kā ikdienišķa informācija būtu regulāri jāaktualizē. Viss šķiet ļoti elementāri un vienkārši līdz brīdim, kamēr pats ar vienu vai otru situāciju esi spiests saskarties, secina invalīdu un viņu draugu apvienības Apeirons vadītājs Ivars Balodis. Mēs esam vairāk kārt runājuši ar kolēģiem, kas saka, kā tu jums Rīgā īsti ir, vai kas īsti Jelgavā notiek, un vai tur tiešām var cilvēki invaliditāti bezmaksas braukt, vai Rēzeknē ir iespējams izmantot sabiedrisko transportu. Šādi jautājumi ir viens pēc otra, kurus mēs saņemam un kurus cilvēki uzdod. Apvienība Apeirons plāno apkopot visu informāciju par valsts un pašvaldību iespējamiem atbalsta veidiem un kā tos saņemt.
Tas ir ļoti mulsinoši, ka tā dažādība kādā veidā vienu pakalpojumu var saņemt. Nu, piemēram, lai izmantot starppilsētu autobusus, tev vajag ID karti, kura attiecīgā laika periodā ir izdota, jo vecākā ID karta nevar būt. Tad ir pašvaldības, kurās ir īpašie satiksmes taloni vai īpašās satiksmes kartes, kuras atkal ir piesaistītas kaut kam, lai atkal invaliditātes beigšanās gadījumā tev viņi nebūtu derīgi. Problēma, ka Rīgā zemās grīdas tramvajos ir sarežģīti invalīdam ne rīdziniekam iegādāties bezmaksas biļeti, apvienībai Aperons līdz šim nav bijusi zināma. Jana Vītoliņa, Igors Stāts, 4. studija.